Lai uzsāktu reklāmas kampaņu, ir jāpapildina konts. Papildināšana sākas no $10 un ir daudz dažādu ērtu veidu, kā šo kontu papildināt. Mēs papildināsim kontu ar $100 šobrīd. Tad ir nepieciešamas 48 stundas, lai sāktu reklāmas kampaņu un piesaistītu pircējus, kuri sāk iegādāties dažādus labumus. Sadaļā sales gaidīšanas statusā ir sakārtotas sarakstā visas notikušās pārdošanas. Tavs nopelnītā cashback apjoms ir norādīts uz tavas kartes. Kā izņemt nopelnīto naudu? Pirmais solis. Uzgaidi, kamēr peļņa nonāk sadaļā tavs cashback konts virtuālajā kartē. Tas notiks pēc tam, kad pirkumu būs apstiprinājis cashback servis. Tu vari iegūt vairāk informācijas par cashback pārbaudīšanas termiņiem zem agregātora sadaļas mājaslapā. Otrais solis – ej uz sadaļu pārskaitījumu, kur ir vairākas naudas izskaitīšanas metodes. Naudas izskaitīšanas procesam nepieciešams 24 stundas. Kā jūs redziet, viss ir vienkārši un skaidri. Sāc pelnīt naudu ar Marketbot jau tagad!